Tik nereāli. Labvakar. Labvakar. Kārtējā trešdien. Kārtējais kas? MMS. Ne, nu ne jau nekāds BMGS vai PSRS vai CCCPS vai CSDS. TDMTS. Jā, ne jau LTS. Šis ir MMS. Jā. Numurs kāds? 6. Sastais izlaidums. Šitā. 6 nedēļas šitā. Mēs jau esam ar jums katru trešdienu. Tas. Tev tu tic tam? 6 nedēļas Es neticu. Tas ir nereāli, tas tiešām daudz laiks ir pagājis. Jā, bet saprotiet, es jums ieteikšu griķi. Ko tu gribi teikt? Kruči, sāksim šito raidījumu ar to, kā pateiksim informāciju. Tātad tie, kas sako MMS gaitai līdzi, piektais raidījums bija live stream, jā, kur mums cilvēki saziedoja naudu. Cik kopumā? Kad 10 eiro. Paldies jums, paldies. Cilvēki. Mēs pat neprasījām. Tieši tā, tas bija fenomenāli. Bet ja jūs vēlaties nopirkt beidzot. Ja jūs vēlaties ziedot, jebkurā brīdī rakstiet, mēs jums... Tie krāts kamerai. Bēgā centrs at inbox LV, sūtiet PayPal, cik jums vai... Labi, bet ne par to ir stāsts. Stāsts ir par to, ka katrs ik pēc 5 MMS raidījumiem tas būs... live stream. Tieši tā. Tad nākamais būs 10. 10. būs live stream, tad būs 15. Tad būs 20. Un tad 105. Un 435. 455. Jā. Nu, bet tagad ir 6. raidījums. Un mēs nākam klajā atkal ar jaunām tēmām. Jā, tiešām īstām no sirds. Šīs tēmas ir aktuālas tieši tā. Visiem, pilnīgi visiem cilvēkiem. Pasaulē, zemē, aizsaulē. Es tikai nezinu, vai Āfrikā, bet nu... Bet viņiem tā patām tas ir nepieciešams zināt. Saprotiet, mūsdienu cilvēki, jā. Tieši tā, mūsdienu. Var teikt, visi, pat o mammas, vairāk vai mazāk ir... kā sakam, saistīti cilvēki ir ar datoriem. Datoriņiem. Datori ir, kā saka, viss. Es varu, tā var droši teikt, datori ir viss. Ir viss. Vis. Pilnīgi viss. Tātad, kas ir viss? Viss ir spēļmanta, dzīves biedrs. Darbs. Darbs. Jā, izklaidē. Skolas grāmata. Jā, mūzikas, nu, entertainment, nu, tas ir, nu, nu jā, izklaide. Izklaide. Kas vēl, nu? Tas var būt nu, tas ir viss. Nu, tas arī ir viss, ko mēs minējām. Tieši tā. Naudā var arī būt peļņa savu. Jā, teiks dators. Uzmanu. Dators var būt pēļņa savots. Tieši tā. Jā. Dators ir vienvārds sakot viss. Viss. Es nezinu. Tie, kas nepiekrīt, nu kas jums nepiekrīt? Tā ir, nu, izdzīvo es bez datoru. Es pat reāli skolā nevaru mācīties, ja man nebūtu datora. Tieši tā. Ja man reāli ir viss jādara datora. Tieši tā. Un pilnīgi viss. Un arī... tā ir izdzīvo, saprotiet. Tā arī ir, un jūs varat mēģināt, jā, un teikt, ka var arī bez datoru, nu nevar. Var? Teorētiski. Bet agrā vēl veči, viss aizvedis pie datoru. Jums ir arī savu dzīvi kaut kādu jādara. Teiksim, darbs man uzdots, piemēram, man laboratorijas darbs, jā. Uz datoru man viņu vajag, nu, teiksim, no nulles līdz pašām beigām, līdz visiem secinājumiem, visu. Nu, teiksim tā, nu, ja tā, ja visu saprot un tā, nu, teiksim, 5 stundās var pabeigt 4. Jā. Bet ja jūs ar roku visu zīmēsiet, rakstīsiet, ar roku rēķināsiet, nevis izmantojot programmas matemātiskās. Ej, jums tas prasīs vismaz vienu dienu, saprotiet. Un tā tad sanāk, ka jums nebūs laika ne ēst,
ne ar draugiem iziet ārā, ne vēl kaut ko padarīt. Nu, jums tikai būs tas, jūs mācīsieties to, jūs izdarīsiet, bet nākamajā dienā jums būs vēl viens darbs jātais. Un tad tā dzīve jums būs tikai pie burtnīca. Jā, tā ir un... Bet dators saprotiet, atvieglo visu. Tā ir, saprotiet, jūs droši vien pateiksiet, agrāk tā nebija, mani vecāki bez interneta pabeidza 15 skolas, viņi. Bet tagad skatiet, darbā tā, jau pat prasa, tieši tā, viss, mūsdienu sistēma visu noved pie datoriem, tas vienkārši tāds ir mērķis, lai viss būtu kompjuterizēts, tāpēc... Tieši tā. No tā neizmukt. Datori, es reāli nevaru, teiksim, iedomies, tev dators saplīst. Es pateikšu, jā. Kāda būtu tava dzīve? Ne, svētdien. Šis video tiek filmēts otrdienā, jā. Svētdien, sestdien. Cilvēki domā, ka šis video tiek filmēts trešdienā. Nu labi, tiek filmēts trešdienā šis video klips. Sestdien bija apgadījums, jā, no rīta, ka es pamodos un man dators ekrāns kropļojās, jā. Es nezināju, kas ir, un viņš vienkārši neslēdzās iekšu. Pirmā domāju, sadega video kā. Tieši tā, jo viņš kropļojās reāli, un pēkšņi bah, melns ekrāns, viņš slēdzas iekšā, viss notiek, es varu viņu izslēgt, ieslēgt, pat dažas lietas ar taustiņiem ieslēgt, kā piemēram mūzika atskaņot, to es varu izdarīt, bet neko citu vairs ne. Nevar redzēt reāli neko. Un man personīgi, jā, bija panika. Es reāli, es apgulos gultā, un es šitā te gulēju. Un tad, protams, es sāku spaidīt telefonu, jo šis ir tuvākais, kas ir datora. Jā, un es gāju internetā, nu, un man bija depresija, un es klausījos mūziku vēl, un es domāju, ko darīt ar dzīvi. Un tad, nu, protams, viss nokārtojos, jo es vienreiz uzcitu pa viņu nopietni, un arī pēkšņi viss aizgāja. Protams, viņa tāda, es nezinu, kas tur būs, ja es viņu kaut kā kustināšu vēl. Bet, nu, viņš iet, tas ir galvenais. Bet man bija depresija, un es bez viņa nevarētu izdzīvot. Ne sekundi. Bez vispār man datora. Arī man ir bijusi situācija vienreiz, kad man vēl vecais dators bija portatīvais. Man lādētais saplīs, jā. Un man izlādējās dators, bet lādētais saplīs, un un lādētāji man bija jāgaida kad nedēļa. Un es kāds divas dienas sēdēju bez datora savējo. Man bija tik slikti. Es tur spēlēju spēles, man tur viģiki bija, viģikus montējām, bet tas viss aizgāja prom, un viss, ko es varēju darīt, neko. Es neko nevaru. Dators jau ir iegājies šajā dzīvē tā, ka tu nevar iedomāties savu dzīvi bez viņa. Tas ir, tas nozīmē tāpēc, tas ir tavs dzīves biedrs. Tieši tā. Tā ir, nu tā ir, un to nevar noliekt, jo... Varbūt tie cilvēki, kas vēl piekopīja to veco dzīvošanas veidu. Jā, ir tādi, man skolā ir bet viņi ir tādi super freaky geek. Es tev saku vienkārši ar brillēm šitādām, neglīt, mati visi izpūruši. Vecens viņiem nekad nedabūt. Saprotiet un lūdzu, saprotiet, bez datora nav nekā. Nu, tad pievērsīsimies lietām, ko vajag darīt pie datora. Pie datora, ko vajag darīt? Nu, cilvēki no Talsiem skatās. Tas cilvēki no Talsiem. Es šito pateicu kā joku, tāpēc, jā, ka daudz cilvēku domā, ka mēs iepriekšējos klipos kaut kādos esam pieminējuši Talsus, es neatceros kādus. Un ka tā ir kaut kāda heitošana. Nē, vienkārši, sapratiet, tas ir pirmais, kas iznāk no mutes ārā. Tas ir tiešām pirmais, kas nāk ārā, vienkārši, kas nāk. Es tikpat labi varēju pateikt no Dundagas. bet tās atkal ir Ziemeļkurzemes rajons. No. Es, tāpēc, ka es dzīvoju Kurzemē, es nezinu, kas ir Latgalē no valstīm. Ko valstīm? No Ludzas, no Salacgrīvas, bet ne no Talsiem. Jā, teiksim, no Talsiem. Jā. Cilvēkiem nav datora. Viņiem interesē. Ko var darīt pie datoriem? Saprotiet. Tie, kas nezina, kā izskatās dators. Jā. Dators šāds. Jūs interesēja, kas tas ir Apple? Nu, tas ir firmas uzraksts. Tas ir zīme, jā. Viņam ir visādi vādi, kur spraust pelītes. Jā, bet to jums manual instructions būs parādīts. Pie datora. Dators, kam viņš ir vajadzīgs? Pavadīt labu laiku. Dators ir nepieciešams.
labai laika pavadīšanai pie saviem savai, nu 50% no sociālās dzīves ir internetā mūsdienās. Jā, internet. Mm. Un tā tad izklādēji sociālai dzīvei un darbam to var izmantot. Jā. Saprotiet, un tik... Nu, tātad vienlietu... konkrētus piemērus vajag. Konkrēti piemēri, jā. Tiksim, kas man vistuvāk skolē, jā. Nu, Microsoft Word, dažādas programmas, MATLAB, PSPICE un visādi šitiem. Un tur, kur prasa visādas matemātiskos aprēķinus, jūs rakstat programmas, viņš jums aprēķina visu, tad jūs Microsoft vietnes, jūs rakstiet savu darbu galējo un visu, jūs tur taisat studiju darbus un tam līdzīgi. Tam ir dators vajadzīgs. Kam vēl? Veči. Ir filmas. Jums nav vajadzīgs televizors. Nav vajadzīgs pat kinoteātris, ja jūs nevēlāties doties un maksāt naudu par filmu skatīšanos kinoteatra, ja jums nav kompanjoni ar ko doties, kurš iet viens pats uz tieši kino pievēlē? Nu neviens neies. Jūs variet nokačāt vai nopirkt, mūsdienās tieši daudz tā. Kačā no visādiem torrentu saitiem. Un, jā, vai arī online skatās filmas. Tā, un jūs variet noskatīties kādu filmu, kas jums interesē un tādā veidā pavadīt laiku, ja jums tiešām tieši nav tā. Pilnīgi ko un darīt. Un jums pat nebūs kauns skatīties vienam. Jo tas ir normāli. Jā. Uz kinoteātri viens būs nedaudz nērti. Jā, tas ir ļoti... Tas ir failers, kas iet viens uz kinoteātri. Ej, bet es ne... Ne, bet kinoteātris, man liekas, tāpat neaizvietos. Es nē, tiešām, man nē. Patīk. Man patīk. Kinārs ir baigi ja labs. Es tiešām gribu izbaudīt filmu, es trupu... Šogad 100 punktu būs Hobbits. Obligāti, jā. Tā. Pie datora. Vēl. Spēles. Tas ir, nu, nost. Tas ir izklāja, tas ir laika pavadīšana, cilvēki pat daži pelno spēles spēlēšanas. Jā. Līdz ar to, tas ir svarīgi. Pelnīt internetā mūzikas veidošana. Mūzikas veidošana, tieši pelnīt tā. Arī var pelnīt internetā, jeb kādā internetā, veidā. Internetā taisot biznesus, var iepirkties internetā. Ir ļoti daudz kas. Iepazīties ar cilvēkiem jā, internetā. Tieši var tā. Visu izdarīt uz internetā un datoru. Jā. Visu. Tāpēc es jums saku, dators ir neaizvietojams. Bez datora nav dzīves. Tieši tā. Tā, tas ir tas fakts. Pirms 10 gadiem, varbūt pat pirms 5, likās smieklīgi. Tieši tā. Bet nu jau ir tā, ka dators ir aizvietojis pat varētu teikt draudzenes daudziem cilvēkiem. Tas ir precīzi. Tā ir. Ir daudzi cilvēki, kas nevar pavadīt dienu, neatverot savu datoru vaļā. Personīgi es. Man diena, man parasti tā, ja es no rīta, ja pamožoties, neesmu atvērts datoru, ja un, piemēram, visdienā es biju mājas, es vakar atnēju mājas, es domāju, nevar būt, ka es neesmu bijis pie datoru visu dienu. Jā. Tā ir pirmā lieta, ko es domāju, un tā es 100 punktu atvēru vaļā. Bet pastāst, nu, cilvēki domā, nu, droši vien tad jūs kaut kā datoru frīk, ja jūs var dators vaļā, ja jūs cit dzīvē neko nedarat, jā. Bet nē, mēs darām, teiksim, pa vasaru, jā. Mēs nekad nesēžam mājās. Nekad, nē. Pat, ja nav ko darīt, mēs tā patējam ārā. Mums ir ļoti daudz ko darīt, jā. Teiksim, mēs filmējam tos videoklipus. Tas mums prasa vēl daudz laika, un tas nozīmē, ka mēs esam burtiski visu laiku ārā, jā. Bet tad, protams, palīdzē telefons tur sociālajās vidēs tikt, bet mājās dators, jā. Tas tiek pielietots tad, kad mēs jau atnākam mājās pašā vakarā, un tad tu sāc jā. Strādāt. Vēl neviens taču neies un runāt nepārtraukti ar vecākiem vai radiniekiem. Jā. Tu vēlēsies iet pie datora, jo televizora, jo reāli datora var izdarīt to pašu pat, ko tu... Pie televizora. Datorā ir televizors iekšā. Jā. Arī iebūvēts. Mūsdienās pat bez televizora var izdzīvot. Es personīgi nezinu, kāpēc vēl vajag maksāt par televīziju. Tieši tā, internetā viss ir pieejams. Noslēgsim datoru tēmu ar to, ka dators ir dzīve. Mēs to gribam vai negribam, bet tā jau tas ir iekārtojies.
Un tas vēl, tas no, un tas vēl vairāk izteiksies tuvākajā nākotnē. Jā, man interesē, līdz kam tas viss novietīs. Laikam līdz tam, ka smadzeņu vietā būs procesors. Un kā, nu domā loģiski. Līdz Terminatoru uzbrukšanai. Jā. Un Skynet. Bet, jā, runājot par Terminatoriem. Pietiek runāt par runājot tehnoloģijām. Par jā, par Terminatoriem runājot. Nu, runājot par Terminatoriem. Nu, mūsdienās Terminatoriem vislīdzīgākie radījumi ir pensionāri. Kāpēc tu tā domā? Nu, skatieties. Skatieties reāli. Jā. Pensionāri. Veci ļaudis. Veci ļaudis. Cilvēki, kas vairs nestrādā un ir sasnieguši jau dzīves otro daļu un nobeiguma fāzi. Tie, kas nevar vairs nodarboties ar jā, seksu. Jā, tieši tā. Nu, ir izņēmumi, protams, bet nu lielākā daļa. Jā. Šie cilvēki, jā, kāpēc Terminatori? Jā, viņa man sajūta dažreiz ir, ka viņiem nav emociju. Viņiem nav, viņiem, viņi... Piemēra, nu, tas pats piemērs, jā, tu aizei, jā, gaidi tramvaju, jā, vai autobusus, vai tur trolejbusus, vai vilcienus. Jā. Stāvi pieturā, tu gribi lēnā gaitā kāpt iekšā tramvajā vai transportā, un kāds pensionārs atnāk un bāk tev pagruži vienkārši malā, lai tikt apsēsties kaut kur. Redzi, saproti, viņš varētu tikt tur tā patām. Jā. Bet, jo viņš ir pensionārs, viņam ir privilēģijas. Jā, bet, nu, tas ir vienkārši... Jā, un kāpēc Terminatora arī? Tāpēc, ka daudz pensionāri izskatās pēc Terminatora. Jā, saprotiet? Un vēl, man personīgi, kāpēc es pēdējā laikā vairs negribu laist vecākus ļaudz sēdēt, ja viņi stāv, ja es redzu un es sēžu. Tikai tāpēc, ka viņi tādi. Saprotiet, ja, piemēram, būtu tā, es sēžu vietā, ir arī bijuši vairāk atgadījumu, kopš es dzīvoju Rīgā, šādi, es sēžu savā, un sēžu transportā krēslā, atnāk pensionārs, es viņu nepamanu sākumā, un es pamanu, es pieceļos, un viņš apsēžos. Man pasaka, tev tik ilgi vajadzīgi gaidīt, lai man palaiž sēdēt? Ak, Dievs! Un tad es, tad man roka šitā tens sāk darīt. Un es gribu pasējiedu. Saprotiet? Un tas ir tā motivācija, kas... tas ir iemesls. Kāpēc mēs par šo tēmu gribam? Šo tēmu apspriežam, jā? Saprotiet? Pensionāri. Jā. Pensionāri... Viņi ir jācien. Bet viņiem nav nekāda cieņa pret citiem. Nu, es nedomāju par pilnīgi visiem, es runāju par lielāko daļu. Šis prožektors spīd nereāli, man jau, es reāli vairs neko nesaprotu. Man gan viņš nekrāc. Jā, pensionāri ir... Slikti cilvēki. Nē, viņi ir dīvaini. Pirmkārt, tā dīvainība sākās jau ar smirdēšanu. Es nesaprotu, kāpēc viņi smirda? Mana! Nu, piekritīs ome. Visi, nu. Nevienu manam omēm nesmirda. Ja? Viņi ir tīri cilvēki. Bet kāpēc daudz, tiešām, nu, vienkārši iekāp tramvajā, var just smirdoņu? Tu domā, tie bomži, bet nē, tie ir pensionāri. Kāpēc ir tā? Es to vēl līdz šai dienai neesmu sapratis. Varbūt tā ir kaut kāda dabiskā vecuma smaka. Smirdoņa. Jā. To nevar zināt, to nevar zināt. Bet gan jau uzzināšu, ja es izdzīvošu. Vēl viens stāsts par to, ka es runāšu par Ventspils reisa laikiem. Tie, kas nezina, Ventspils reisa ir sabiedriskā transporta uzņēmums Ventspilī. Jā. Autobusu pārvadāšana, pasažieru pārvadāšana autobusos, mikroautobusos un tam līdzīgi. Teiksim, man bija jābrauc uz skolu katru dienu, ja? Es kāpju savā mikroautobusā, lai tiktu, samaksāju naudu. Labi, man nav kur sēdēt. Es stāvu gaidu, es
savu pieturu, braucam. Pienāk pietura, apstājamies, un pensionāri, protams, tur ir šaurs, un visi saspiežas, jā, lai tiktu garām kāds, kas kam vajag kāpt. Mēs riktējamies, jā, lai viņš tiek, bet tas pensionārs vienkārši, nu, paiet 5 sekundes, jā, un viņš vēl nav ticis pie durvīm, tas jau viņiem kaut kāda, es nezinu, katastrofa sākas, un tad viņi sāk grūstīties, viņi reāli šitā te, iet garām, tā vienkārši, iet un grūž nost vienkārši. Tas man tā kaitina, saprotiet, es vienkārši nesaprotu, autobuss nekur nebrauks, saprotiet, nekur viņš nebrauks, tu nevar lēnām iet, nevar pagaidīt. Cilvē, es arī nevaru vienkārši paņemt un cits vienkārši šitā nogrūst, lai tu varētu tikt garām man. Man ir jāgaid, kad nākamais varēs pabīdīties tālāk, lai es varu tur tikt pēc tam arī. Bet es nevaru, un tad viņi... Saprotu, kā tas notiek. Un tas man ļoti tracina. Tā ir ļoti bieži, un tāpēc man izbesīja braukāt ar autobusiem, un tas bija ļoti liels iemesls tam, ka es gāju ar kājām uz skolu un no skolas mājās, jo man besīja autobusi, besīja tas, ka viņi smird, besīja viņu attieksme. Tiešām, man nav saprotam, kāpēc veci cilvēki lielākā daļa ir tādi īgni, nelaimīgi. Jā, un viņš lielākoties pateica to, un vēl arī... Nu, tad to var attiecināt uz to, ka varbūt viņam dzīvot negribas. Varbūt... Bet kāpēc tad viņi mokas? Neviens viņam neliek dzīvot. Viņi sūdzas. Oi. Jāiet pie ārstā rīt. Vau, neviens nesaka, jā, lai visi pensionāri sprākst. Es to neesmu teicis. Neviens te tā nesaka, jūs es te nepārtot. Es neko tādu, bet vienkārši, nu, vienkārši... domājis teikt. Neuzskatiet sevi par augstākiem. Un vienkārši... Tieši tā, jābūt cieņai. Ja jūs bieži saka, bieži pensionārs saka, ka viņi tādi negribētu būt, kaut es būtu jauns. Bet saprotiet, tad ļaujiet savām izdarībām spriest, ka jūs neesat tik veci. Nu, vienkārši, lai jūs esiet... Tieši tā. Pēc darbībām jaunāki cilvēki. Un jūs varat rakstīt grāmatas, jūs varat apgūt datoru, saprotiet, jūs varat uz datoru kaut ko darīt, jūs varat, nezinu, taisīt YouTube kontu, kur jūs spēlējat gameplay kaut kā, kur jūs redzējat, ka pensionāri tais gameplay tieši, video, tas neko, ir original bet ziniet, cik views būtu, ja kāds tā darīt. The Grandma Plays. Tas būtu daudz, vienkārši. The Grandma tomens. Games. Saprotiet, ir ļoti daudz. Pensionārs, viņam nav darba, jā, viņš peln, viņš dabū tikai pensiju. Viņš sēž mājās un neko nedara burtiski, viņš tikai ēd un, nu, dar mājasaimniecības lietas, jā. Bet kāpēc tu neturpini attīstīties? Tu esi vecs, tu saki, tu sūdzies par dzīvi, ka tev nav ko darīt, tev garlaicīgi ir, jā, tev draugu nav. Ir tik daudz iespējas dzīvē, ko tu var darīt un pasniegt citiem. Jo tev vairs nav pat jāpelna ar to, tu vienkārši var darīt tikai prikol pēc vienkārši kaut ko. Lai tu aizņem, es saku rakstīt grāmatas, rakstīt dzejoļus, nezinu, datoru apgūt, kaut ko tu darīt, taisīt bildes kaut kāds, fotografēt. Ir ļoti daudz iespējas, ko var darīt, jā. Bet ļoti daudz to nedara, un tāpēc viņiem ir šī sliktā dzīve, ka viņi ir īgni, nelaimīgi, sūdzas, ka pensija maza. Ne, viņa ir maza, bet ja jums dzīvē būtu hobiji, ko jūs darītu, kad jums ir pensija, tad jūs mazāk par to domātu. Tad jūs nerunātu, ai, man viss ir slikti. Saka, tas viss atkarīgs no paša cilvēka. Ai, tēma ir drūma. Drūma, bet līdz ar tāpēc arī... Viss, kas iek prasīts, ir cieņa. Cieņa! Un... Ja jūs cienīsiet citus cilvēkus, viņi arī uz jums skatīsies savādāk, pieņemsim kaut vai tajos. Šobrīd mēs aizskaram tēmu taisni par sabiedriskā transporta ētiku.
Jā, un ļoti iespējams, ka nākotnē varētu aizskart arī citas tēmas citās sfērās saistībā ar pensionāriem un viņu uzvedību. Bet beidzot šo pesimistiski bēdīgo ļauno tēmu, atgriežoties pie kaut kā pozitīvāka, mums nesen viens pazīstams cilvēks pastāstīja vienu interesantu stāstu. Ļoti komisks stāsts, protams, protams, arī negatīvas lietas bija, bet lielākoties komisks stāsts ar diezgan tādām pašām beigām. Jā. Par galdnieku Armandu. Armands galdnieks. Galdnieks nav viņa uzvārds. Nav uzvārdu. Tā ir viņa profesija. Drošības pēc uzvārdus mēs šeit neminam. Tieši bet tā. Bet stāsti ir patiesi no mūsu pašu paziņām. Jā! Tātad Armands. Armands galdnieks, viņam 26 gadi, protams, jā. Kāpēc, protams, es nezinu, 26 gadi. Viņš par galdnieku negribēja strādāt, viņš gribēja būt profesionāls bowlinga spēlētājs. Bet, protams, dzīve viņu noveda citā ceļā jā. Par galdnieku. Pabeidzot vidusskolu, viņš sāka būt galdnieks, jo viņam piedāvāja darbu uzreiz vienkārši. Jo galdniecības firmā nebija galdnieku. Un viņš bija galdnieks. 7 gadus strādāja tur un 26 gadu vecumā viņš izdomāja piepelnīt. Viņš kā viņš izdomāja piepelnīt? Viņš domāja, protams, vairākus gadus, ko veidot, jā, protams. Jo viņam... Skatiet, biznesā ir daudz galdnieku, kas taisa skapjus, taisa galdus, taisa... Mēbeles. Tieši tā, viņam jau piegriezās tas viss. Visi to viņš dara. Viņš gribēja būt viņš jauns. Viņš gribēja būt individuāls. Ja tieši tā, oriģināls. Un izdarīt kaut ko, kas nav darīts. Jā. Viņu ieinteresējam. Novērsīsim šo tēmu tā. Viņam patika seksuālas lietas. Tieši tā, viņš nebija... pervers, bet viņam tas vienkārši ieinteresēja. Jā, viņam patika. Nu, ko tu padarīsi, nu, neko ka cilvēkam patīk seksa lietas. Jā. Vienu dienu viņš izdomāja uz darbu atnākt ātra par visiem. Jā. Viņam bija savs kabinetiņš, citiem bija savi. Viņš atnāca pāris stundas ātrāk. Un uzskicēja interesantu tādu taisnu, apmēram. Vīriešu formu. Jā, vīriešu formu. Un viņš sāka strādāt. Viņam bija mērķis pabeigt to, līdz visi atnāk. Viņš metās pie zāģa, metās pēc pie tam virpas. Pie virpas, pie ēveles. Viss notikās. Un pie finiera zāģīšiem. Viss bija. Un izveidoja kaut ko pavisam interesantu. Šo seksuālo spēļmantiņu. Jā. Priekš sievietēm, bet no koka, kas ir, protams, diezgan interesanti, jā, no koka to veidot. Viņš nolakoja. Viņa nolakoja, jā. Jā, un nolika palodzē aiz aizkariem, lai tik žūst. Pēc pāris dienām viņš ieradās atkal ātrāk darbā, un lūk, šis vērķis, šis priekšmets tika, viņš bija paveikts reāli, visi laka bija nožuvusi. Viņam ļoti patika. Tieši tā. Bet vienmēr ir tā, ka jūs kaut ko izdarat, jums vajag to ietestēt. Nē, jūs nepārprotiet, viņš uz sevi to netestē. Nē. Viņam bija laba draudzene, kur arī bija... Viņas vārds... Viņai arī patika es pateikšu viņas vārdu. Viņas vārds bija Anastasija. Uz vārdu nepieminēsim. Jā. Un viņš aiznesa viņai pēc darba uzreiz ietestēt, tā teikt. Viņa testēja un nākamajā dienā viņa zvanīja pa telefonu. Protams, pats Armands atradās darbā. Protams. Viņa teica, Armand... Šajā pašā brīdī es gribu, lai tu atgriezies mājās pie manīm. Bija darba dienas vidus. Un viņš teica, mīļumiņ, man ir darbs. Viņš teica, man pilnīgi vienalga, es gribu, lai tu atnāc mājās. Viņš, protams, sakramies un devās mājās. Pie nu, savas pie viņas. Tieši tā pie Anastasijas. Atvarot durvis, viņš negaidīja, kas notiks. Kas notika? Notika tas...
ka viņa uzlieca viņam kaklā un teica, tas ir ideālākais, ko es esmu gribēju vēlējusies. Viņa teica, ka viņai pat nav nepieciešams vairs īstais Tieši tā. Aparāts. Nezinu kāpēc, bet no koka tas bija labāks. Slīvi. Viņa reāli pateica viņam, ka viņam īsts īstais pat nav nepieciešams, īstā lieta, īstā Jā. Gaļa. Līdz ar to... Katrs vīrietis būtu bēdīgs pēc šiem vārdiem, bet Armands bija superpriecis. Tieši tā. Kāpēc? Jo viņam uzradās ideja. Ideja šo produktu padarīt, padarīt to par masveida, mainstreama produktu. Jā. Līdz ar to viņš aizgāja uz darbu. Viņš pateica, ka viņš strādās arī sestdienās un svētdienās. Jā. Un katru darba dienu viņš būs stundu ātrāk. Un darīja to par velti. Un viņš strādāja. Pusgadu no vietas viņš strādāja. Līdz viņam bija, viņš iegādājās garāžu. Un garāžā bija virs tūkstots ar šiem objektiem, šiem rīkiem. Visi nolakoti skaisti, identiski. Un viņš... Ielika avīzē informāciju ziņojumu, ka viņš tos pārdod un arī sūta. Visi smējās par Tieši viņu. Tā, 17 eiro gabalā. Tieši tā. Bet viss izmainījās tikai tad, kad viņam ieteica ielikt Facebookā šo informāciju. Un ielikt bildi, parādīt visu. Ko viņš, protams, izdarīja, viņam bija zudusi cerība, bet viņš to izdarīja. Un ziniet ko? Šīs bildes dabūja 259 tūkstoši laiks. Visiem bija šoks. Visiem patika, visi bija fascinēti. Un prasījā, kurš var dabūt? Kurš cilvēks piedzimst un domāt, ka viņš būtu kļūtu slavens ar to, ka izveido koka vibrātorus? Neviens. Un, bet, protams, viņam viņš gribēja iegūt naudu, nedaudz slavu. Viņš atklāja savu individuālo tieši pieeju. Tieši tā. Un, saprotiet, Viņš sāka sūtīt cilvēkiem ārā, šos uz citām valstīm pat šos Jā. Objektus. Viss bija fenomenāli, nebija ne sūdzību, bija reitingi avīzēs un internetā bija 9,7 šim objektam. Bija fenomenāli vienkārši. Pat samazinājās dzimstība dažās valstīs. Jā. Bet, protams, viss nenojas vienmēr glūdi. Tieši, tā vienmēr uzradīsies. Vienu dienu viņš atver durvis, pie durvīm zonā atver durvis, un tur ir kaut kādi interesanti cilvēki tērpušies. Runā angliski viņi. Un viņi, nu, protams, Armands nav stulps, viņš zina angļu valodu. Jā. Viņi atnāk un prezentē sevi kā advokāti. Kaut kādi, ja es pareizi atceros. Un viņi saka, ka ir iesniegta sūdzība pret viņu. Viņš nesaprot, kāpēc, kādā sakarā. Un izrādās, viens viņa produkts bija ar kļūmi. Jā. Ar tādu kļūmi, ka viena kāda sieviete no Brazīlijas sevi savainoja ar skabargu. Tajā vietā. Tajā vietā. Viņam bija šoks, protams, jo viņš bija pārbaudījis visas preces. Viņš ar roku taisa viņas Tieši katru. Tā, viņam bija pašam šoks. Bet reāli šo nevar tā tik vienkārši izārstēt kaut ko tādu. Un līdz ar to viņam vajadzēja apmaksāt visus ārstnieciskos pakalpojumus un... Pilnīgi visas izmaksas šai sievietei, kas bija jāveic, un viņam bija jāstaisties priekšā par to, ka viņš deva šādu bīstamu objektu izsūtīja cilvēkiem. Un ziniet cilvēkiem. Ko, kāds spriedums gal galā? Viņi iesēdināja uz 4 gadiem. 4 gadiem. Un vēl viņam bija jāapmaksā 1,5 miljonus naudas vienības. Ļoti sūrs stāsts. Bija sūrs, bet pozitīvā lieta bija tāda, ka viņam samazināja šo cietumsodu par
90%. Līdz ar to viņš vēl joprojām sēž. Viņš vēl joprojām sēž. Viņam vēl 8 mēneši jāpavada cietumā, bet nu nekas. Ja jūs neesiet pamanījuši šos produktus, tad pameklējiet citīgāk. Jā, rakstiet komentāros Free Armands. Jā, hashtag Free Armands Twitterī. Jā, arī. Free Armands. Jā, un hashtag lai Armandu ātrāk jā, izlaiž. Var, un varam kaut kā palīdzēt tieši tiem draugiem, kas stāstīja šo jā. Stāstu. Un cerēsim, ka Armandam viss būs labi, jo tāda cilvēka viņš ir nepieciešama pasaulē. Tieši tā. Bet, nu, stāstu laiks ir pagājis un... Būs jautājumiem. Jautājumi tieši... Jautājumi uz jūsu pašu... Atbildes. Uz jūsu pašu jautājumi. Šie jautājumi ir tie jautājumi, kas netiks iekļauti jautājumu videoklipos, bet tie tiek atbildēti šeit, lai katrs jautājums tiktu atbildēts. Tātad, pirmais... Kaunies. Heijā opsā, man vajag pirkt jaunu nepārāk dārgu AMD procesoru, bet nevar izvēlēties kuru, tāpēc prasu palīdzību jums abiem. Thanks. Tātad, pirmais, ko mēs darām. Mēs neesam datora eksperti, mēs ejam Google'ā. AMD process. Mēs ieteiksim te labāko variantu. List. Nē, mums nevajag list, mums vajag... mediocre. Jā, un jums ir jāsaprot, ka... Tātad, lūk, re, kur labs procesors. Šis. Tātad. Jā. Viss notiek. Man vēl renderējas videoklips, tāpēc man lēns dators tagad. Es tātad slikti redzu. Ir ļoti tiešām... Jā. Match T3 efficiency. Cik maksā tāds? $100. Oh! Opa! Nu, tā tātad mēs tev atru... The Cabini Based A4 svītriņā 5000. A4 domzīme 5000. I3 ļoti labs dators. $100. Varēsi spēlēt datorspēles uz tā. Jā. Ekur, viņš ir pat labāks, paskatīs. Opa. Līknes. Games, viņš tieši spēlēm ir ideāls. Viņš ir veci. 135%. Productivity zams, divreiz bet kāda startībam? Viņš ir rītīgi tikai spēlēm. Ja tev interesē spēles, šis procesors ir labs. I3 sūds, paskaties. Atpaliek par 40%. Bet veci, šis priekš tevīm, kā tu jautāji, nepārāk dārgu. Mēs tev atbildējam ļoti labi. Šis ir domājums labs. Tātad, jautājums. Man ir ļoti slikta redze atkal... Čau, veči! Ja uz vienu dienu jums būtu iespēja būt sievietei, jūsuprāt, ko noteikti jūs izdarītu, pateiktu, neizdarītu šajā dienā? Tātad. Uz vienu dienu. Pirmais, ko es darītu. Pats pirmais, es spaidītu savus krūts. Tas būtu pats pirmais, ko es darītu reāli. Es izdarītu šādi ar viņam šitā tenši. Jā. Šitā tenši. Šitā ten darīt no viņu. Jā. Un tad, protams, es pārbaudītu šite, kā ir kāds sajūta, jā. Pilnīgi viss, tad es nezinu. Es, un tad viena lieta, ko es noteikti darītu, jā, es staigātu pa ielu, jā, un jā teikt, skatās, jūs esat idioti, viss, jums nav tā. Es nopietni tā darītu, es visiem... Es darītu tā, ka es taisītu prank videos, es iet klāt večiem un teiktu, negrib iet, ejam! Viņš tā, ejam tu līdzi. Fuck you! Tātad atvainojamies atkal kļūms, jā, bet jā, nu... Bet nu tas būtu tas, ko es pieņemsim darīt, un viņš.
reāli, ko vēl citu varat izdarīt. Neko es laikam gribētu, ja būtu tās pašas prasmes, kas tagad ir tikai sievietes ķermenī, es laikam iet pakauties ar kādu. Kādu vīriešu, kāds pasu viņu iekaut. Es pamēģināt kaut ko iebāst. Un nofilmēt. No, tas būtu vakarā. Tas būtu vakarā. Reāli, kāda sajūta. Kā vecs, tu sev nebāst neko. Nē. Tā, jautājums priekšiem, ja mēs sieši. Kāds ir tavs un Kasparā mīļākais seriāls Vitālijas? Tātad. Seriāls. Es īsti neskatos tādus, jā. Bet. Nu, bija tāds, kad es gāju vēl vidusskolā, pirmdien vakaros bija tāds Prison Break, es to ik pa laikam skatījos. Bet es neteiktu, ka tas mans miega. Ja, nu, te nav rakstīts kāds, es teiktu, ka multiplikācijas filmu seriāli bija mani smīnākie. Ja par to runāt, tad es teikšu, Pokemon viennozīmīgi bija pirmajā vietā. Jā, Pokemoni, tad man bija Digimoni, Yu-Gi-Oh. Oj, buļiņ. Tas ir viss. Jā. Bet tā no tādiem filmu seriāliem. Kā mīļākie neliknīvi. Viņas melo labāk. Tu es ik pa laikam skatījos, bet ne jau viens. Tā. Atcerieties abonēt FanFace TV. Atcerieties abonēt FanFace TV. Atcerieties abonēt FanFace TV. FanFace TV. Ai, labi, šito varu atbildēt. Sveiki, es vēlējos zināt padomu no jums večiem, vai tā ir gudra ideja seks bez prezervatīva, protams, ar vilkšanas ārā metodi. Ja tev ir darbs, ja tu nemācies, ja tev esi gatavs bērniem, tad jā! Tad jā! Tad jā! Tu prasī, vai ir gudra ideja. Laikam jau tā nav gudra ideja. Tā nav gudra ideja, bet tas ir, tur vienkārši tev jāpadomā. Tieši par tā. Ilgtermiņu. Tas var notikt viss. Var notikt. Tas ir risks. Un tas ir viss, ko var atbildēt. Jā. Abonējā FanFace TV. Abonējāt FanFace TV. Abonējāt FanFace TV. Abonējāt FanFace TV. TV. Ā, nu labi. Ko darīt, ja slinkums kaut ko darīt un gribas sēdēt un neko nedarīt? Saproti, ja tu esi ambicios cilvēks, tev nekad nav tā, ka tev ir slinkums kaut ko darīt. Tev viss, kas tev... Saproti, es pat nezinu, ko es gribu teikt. Saproti, tev vajag, saproti. Padomā, vienkārši prāta, padomā, ja tu sēdi divānā un neko nedar, tad tu neko nesasniegs dzīvē. Visi. Man personīgi tas palīdz uzreiz un visi. Ko darīt, ja tev nav ko darīt? Ir tāda laba mājaslapa, kas saucās youtube.com. Jā. Tur ir daudz labi videoklipi. Jū vietā ir arī mājaslapa, kur jū vietā ir red. Arī. Bet YouTube'ā tur var atrast labu kanālu, saucas viņš FanFace TV. Jā, tie bija tādi labi, jā. Un tur ir baigi labi videoklipi tur iekšā. Tātad, ko varat pastāstīt par sieviešu slepenajiem seksuālajiem signāliem? Patrīcija jautā. Tātad, seksuālie signāli, tas ir, tad, kad pieņemsim, nezinu, lūpas koži, jā, tad... Kas ir jāpastāst par to? Nu, ko varat pastāstīt, es nezinu. Nu kā, nu pastāstīt? Kaut ko? Jā! Jā, ir tādi. Tātad, ko es par to? Jā, ir tādi. Jā. Nu, bet es to esmu filmās tikai redzējis. Dzīvē tā, man liekas, nenotiek. Bet dzīvē prikolījās tikai. Vecens tā darīs, viņas tur mācas kaut ko tur. Bet īstenībā, tu pienāks klāt, paprasīs. Jā. Tu grib seks? Ko? Stupais! Es tikai joku! Loks! Es tikai ākstos. Tā kā es nezinu, vai tas dzīvē ir reāli pagaidām man... Ar to sastapies kā reāls. Nē, nu jā, labi, skaties reāli, ja tev kāds sieviete uzsit pa pakaļ un sagrābi. Vai pā? Nu, bet tas arī ir prikols. Locekli. Bet tas ir prikols. Bet tu nevar zināt. Nu, bet kā, ir tādas situācijas, ka es esmu prasījis? Nē, nu labi, nu... Nē, nu. Vai tu, ko tu grib ar to panākt? Tu grib seks? Es saku, jā. Nē, es tikai ākstos. Nu, tad jā. Tāpēc es nezinu, vai tas ir reāls seksuālais signāls.
tāda ir filmās. Filmās tā notiek, ka tev tā ir, jā. Ka tu sēdi kaut kādā restorānā un pretī veceni tev sēž, ar ko tu atnāc. Un viņi uz tevi sāk lūrēt tā baigi, jā. Un tad vakarā jūs pēc restorāna brauciet un dariet. Jā. Reāli vienīgais kārt īstais seksuālais signāls ir gaisa mārā, ka izslēgt un ienāk iekšā sievieti, neslēdz durvis visi. Jā, kur tev seksuālais signāls. Ej, jā, ja sievieti tā izdara, tad tu saproti, ka tas ir visi. Tad tu gatavs slēdz datoru ārā un... Jā, tad tu saproti, ka tu slēgt ārā datoru. Jā, ak, Dievs! Vai arī iet vienā mājaslapā un ieslēgt, ierakstīt. Jā, live. Live. Un visi... Labi, bet nu tas ir tā. Oi, te ir ļoti daudz jautājumu par to, ka jūs nevarat dabūt meitenes. Un jūs prasat padomas, tur ir ļoti daudz šitā, bet tie ir citi videoklipi. Tā. Saprotiet, jūs gribiet dzīvot dzīvu, tad bezdiet sīvi. Nu, bazies, nu labi, šito atbildes. Nu, vien, jo tur ir simtiem šitādi līdzīgi. Ču, čali, man ir 18 gadi, ko man darīt? Par ko tev darīt, ka tev 18 gadi, nu, dzīvo? Man kaut kā nesanāk iepazīties ar meitenēm. Ja es būtu tēlojis idioti, ja es būtu vienkārši lasījis. Čau, čali, man ir 18 gadi, ko man darīt? Jo tur uzreiz ir jautājums. Un pēc tā nākamā paragrafa nākamais nav. Ir stāstījuma teikums vienkārši. Jā. Man kaut kā nesanāk iepazīties ar meitenēm. Labi, bet mēs neesam idioti, mēs saprotam. Tātad, tev ir 18 gadi, tev nesanāk iepazīties ar meitenēm. Kaut kas dzīvē nav kā vajag. Nu, skaties. Vai nu tu nelieto alkoholu padaudz? Pietiekam. Vai nu tu... Vai nu tu es sēd mājās uz laiku pie dator? Jā. Vai nu tu... Vai nu tu padaudz mācies skolā? Jā. Vai nu tu... Es nezinu, vienkārši es pusmirs. Vai nu tu neesi interesants personības cilvēks? Jā, saprotu, iepazīties, jā. Ir vienkārši. Iepazīties ir ļoti vienkārši. Bet dabūt meiteni, tas jau ir cits jautājums. Ne, iepazīties ir vienkārši dabū meiteni kā draugu, ja ir sarežģītā, bet dabū meiteni vēl sarežģītā. Iepazīties tas ir vienkārši. Jā. Tu uz ielu. Jā, klāt. Tāpēc man sauc... Man sauc Jānis Koksnē. Jānis. Un visi jūs tā pateiksiet, viņš sāk smieties uzreiz, jā. Un tad saka, ej, bet es neko smieklīgi nepateicu. Visi? Un tad, tad es... vēl kaut kas izspruks. Jā, un tad viņi pateiks, nē, nu, bet tas, kā tu pateici, tas bija smieklīgi. Jā, un tad viņi sāk, un tad aizies saruna un visu. Jā, un visi? Un tad aizies līdz tam, ka jums būs jāatrodas, un tad tu pateiks, jā, bet var tavu numuru dabūt, te varbūt vēl kādu dienu aiziet ārā, un viss. Viņi tev iedos 100 punktu, ja viņi smiesies, viņi tev iedos numuru. Un ja viņi ir vientuļi, viņi tev iedos numuru, tas ir stabili. Un tad tu varēsi vālēt, nu, telefonu vālēt. Jā, nu nesapriecājies te. Jā, vālēt, tik ātri nemaz nepriecājies, jā. Tā. Jānis Čīka. Fuck you, bitches. Jānis Čīka, es tev pateikšu uzreiz šajā šovā. Ej, tu dirst, bombs. Tas ir super haters, jā, un tāpēc... Labi, pietiks šodien. Ej, nu, pietiks, jā. Pietiks, nu, ko jūs mūs bombardējat? Oj, oj, oj. Pietiek taču, nu. Oh, shit. Jā, saprotiet, dzīve padarīs jūs par sūriem... dzīve ir sūra un padarīš jūs par rūdītiem cilvēkiem. Jā, par rūdītiem lubrakiem. Jā, sitiet dzīvei pretī, ja dzīve jums sit. Sitiet stipri. Jā. Sitiet kārtīgi. Un tad būs panākumi. Dievs jūs redzēs. Jā, cieniet Dievu. Jēzus bezdēs. Katru dienu no rītiem izdarīt šitā. Obligāti. Un sakiet, paldies Dievu, ka tu devi man visu, ko tu devi. Kā es daru no rītiem?
es pamožos un es pasaku, es esmu ideāls. Es esmu vislabākais. Man tas palīdz. Arī jums palīdzēs. Dariet tā. Skatieties Fanface TV, abonējiet mūsu kanālu. Paldies, ka piedalījāties izlozē. Mums arī par to ir jāpastāst. Izlozē laimēja. Kas laimēja? Dzīvē Latvijā. Es gribētu teikt paldies Latvijai. Viņš laimēja video kameru, mēs jau nosūtījām, viss ir fantastiski, viņš ir saņēmis. Tikai radušās nelielas kļūmes. Kāpēc to tas bija jāpiemien, es nezinu. Bet jā, nākamais šovs, nākam trešdien, šis šovs ir... Jā, tagad. Nu. Katru nedēļu, katru trešdien, MMS, jūsu ausīs. Esiet gatavi, kad nāk trešdiena. Un jā, un jā, saprotiet... šovs nav ielikts, mēs esam miruši. Jā, tieši tā. Viss es slēdzu ārkam. Lai kādos sūdos mēs esam, MMS tiek filmēts. Uz redzēšanos abonējiet un skatieties Fanface TV. Pasakiet savai mammai, ka mēs esam kruti.